Eiropa mainās, kino pasaule mainās. Kādas ir jaunās kino tendences pasaulē? Meklējam šeit, Berlīnas kinofestivālā. Šogad festivālā tiek izrādīts 385 filmas, 949 seansos. Cilvēks, pat ja kinomāns dienā, var noskatīties 4-5 filmas. Bet statistika neatklāja māksliniecisko līmeni, tāpēc piedāvāja profesionāļu viedokļus par konkursu skati. Kinokritiķi, kas festivālā apmeklē vairāk kā 35 gadus. Filmās ir jābūt apvienotam politiskajiem, sociālajiem un emocionālajiem vēstījumam. Politika vairāk ir prāta konstrukcija, bet filmā ir jāiedarbojas arī uz sirdi. Režisora Ērika Popis filma Ūta ir 22. Jūlijs atsauc atmiņā traģēdiju, kas 2011. Gadā notika Norvēģijas salā, kad vasaras nometnes laikā politisks maniaks nošāva vairāk kā 70 jauniešu. Scenārijs veidots balstoties uz izdzīvojušo liecībām. Daudz to uzskata gan par festivālu vislabāko, gan par vismanipulatīvāko filmu. Režisora Vesa Andersona ironiskā futuriskā fantāzija animācijas filmā Suņu sala ir skaļš festivāla atklāšanas notikums ar režisoru un aktieriem pie bungām uz sarkanā paklāja. Bet arī Eiropas kino pašlaik vairs nav tik viegli definējams. Publisko attiecību speciāliste Berlīnas kinofestivālā pirmo reizi. Eiropas kino nākotne? Es ceru, ka arī Dienvidāfrika varēs iekļauties šajā festivālā. Mēs vēlamies strādāt roku rokā, tāpēc esam šeit un kino ir strauji augoša industrija. Eiropas kino autori meklē kompromisus starp mākslu un žanra kino, saprotot, ka publikai patīk biogrāfiski stāsti, izmanto piemēram aktrises Romijas Šneideras dzīvi, bet pēdējos gados pastiprinājusies interese par krievu kino. Kino kritiķi Berlīnē 6. Gadu. Ir konkursa films, kas ir ievērojams, kas tiešām ir labi kino darbi. Šeit mēs varam runāt par Aleksei Germani jaunākā Davlātovu piemēram, kas ir, manuprāt, līdz šim programmas viena no spēcīgākajām filmām. Un tad atkal pretīm ir amerikāņu izstrādājums, es atvainojos Damsel, jeb Mamzela, kā to varētu latviskot, kas ir absolūti nesaprotama filma, ko mēs iespējams pēc gadiem varētu skatīties kā 2018. Gada slikta filmu, bet tas viss atrodas šeit, vienā no svarīgākajiem Eiropas kinofestivāliem. Nu, jautājums varbūt festivāla direktoram Dīteram Koslikam, kāpēc? Bet visiem mieģi nebūsi, tāpēc izlemj žūrija, tas viņu varā. Daira Abola Iedgars Bite no Berlīnas.